Nu ko, esam atpakaļ. Ēters. Ārā jau ir tumšāks. Saule jau gandrīz norētējis. Tur es ņem kaut kā galiem. Noskriet. Nedaudz vairāk par 20 km. Skrien kaut kur. Nedaudz vairāk par 2 stundām. Jā. Ir pirmie secinājumi. Kā piemēram, ja temperatūra ārā ir mīnus 14 grādi, tad vislabāk dzermu ir ņemt kādā termopudelē. Jo, kā tikko personīgi pats pārliecinājos, tas, kas izjūt no mājas, bija tu 40 grādu temperatūrai ūdens. Tagad jau tuvojās sasalšanas stadijai. Par pārtiku arī savu secinājumu. Kad vislabāk ir batoniņas likt kādā termokabatā. Jo savādāk sanāk kaut kas līdzīgs nedaudz. Ledus gabaliņiem. Ko sakošļās ir samērā pagrūti. Bet nu, tā saka, tāpēc ir mēs to darām, lai mācītos. Simba, šis jau ir interesantākais attālums. Kad sāk parādīties tādi pirmie, varētu teikt, plānotie vājumu momenti. Stīja loģiski, kad es laika strādāt. Un tā ir tāds domas, kā arī piemēram mieru. Ko tad tālāk ņemties? Nu, cik tu tur vairs? Nepilni 6-7 km. Jā, bet tas tāds. Tā kā vasaras vakarā, kad pirms gulēja tiešanas istabā, viens ots ildojas, mieru neliek īdi visu laiku. Jā, arī šitās brīdis ir kaut kas līdzīgs. Jā, atrodi, šeit ir nedaudz spēka, tu izslēdz. Jo, tas būtisks fiziski ne tu vēl no krīzes brīdzi. Arī psiholoģiski. Viss ļoti normāli. Nu, būs jautri kaut kādi 2-3 km pa mežu, šī tādā tumsā, būs interesanti. Nu, arī tā, ka man patīk nedaudz pārsteigums sagājot savu. Tad pēdējie divi būs tīri kalnā kilometri, kas arī būs interesanti. Tāds nepilns 100 metri kāpums. Nu tā, lai interesanti. Nu ko, tiekamies kaut kur mežā.